Ministru kabinetam iesaistot vairākas ministrijas, mēnešu laikā būs jāizvērtē iespēja laust noslēgtos līgumus ar reģionālo autobusu nodrošinātājiem, kuri varētu būt iesaistīti pasažieru pārvadātāju kartelī. Divi no trim kartelī iesaistītajiem tiesā apstrīdējuši konkurences padomes lēmumu par aizliegto vienošanos. Un turpina Madara Līcīte. Atgādināsim, ka šā gada sākumā konkurences padoma par dalību kartelī gandrīz 2 miljonu eiro sodu noteica sabiedriskā transporta pārvadātājiem Liepājas autobusu parks, Nordeka un Latvijas sabiedriskais transports. Saeimas tautsaimniecības komisija šodien vienbalsīgi atbalstīja lēmumu projektu, kas uzdot valdībai izvērtēt līguma laušanas sekas ar minētajiem trim pārvadātājiem un izvērtēt iespēju nodrošināt nepārtrauktu pakalpojumu sniegšanu, tai skaitā izsludināt jaunus konkursus. Problēma arī valstī pēc tādus. Ja arī rodās šādi ārstāti valstī jābūt izējas iespējai un arī regulējot pārskatīt šādas konkursus, kuros mēs pieķinām šādu kartē darbību. Tas nav pieļaujams. Paļaujamies to, ka ministra kabinets sadalīs šīs atbildības vienlaikus neizšķīdi no to pārāk, teiksim, tādā birokrātiskā garā procesā, lai mēs pēc iespējas ātrāk nonāksim pie secinājuma. Valdībai 3 mēnešu laikā būs jāvērtē, vai nepieciešams kādas izmaiņas likumos, kas paredzētu sakārtot minēto jomu. Autotransporta direkcija sola šonedēļ sniegt plašāku informāciju par turpmāko rīcību pasažieru pārvadājumu nodrošināšanā saistībā ar konkurences padomes lēmumu. Noteikti arī pasūtītājs darīs, vērsīsies pret uzņēmumu par zaudējumu piedziņu. Un attiecīgi, ja arī tiesa nostiprina šos konkurences padomes pierādījumus kā galējus, tad attiecīgi arī ir viss pamats sākot jau no līguma dabības pirmās dienas attiecīgi vērsties pret uzņēmumu ar zaudējumu piedziņu. Par Saeimas komisijas atbalstīto lēmumu projektu vēl lems Saeima, bet divi pasažieru pārvadātāji, Latvijas sabiedriskais autobuss un Liepājas autobusu parks, tiesā apstrīdējuši konkurences padomes lēmumu par aizliegtu vienošanos reģionālās nozīmes pasažieru pārvadājumos. Autotransporta direkcijā uzsver, ka reisi, kurus apkalpo minētie trīs uzņēmumi, tiek izpildīti. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.